Energoremonts Rīga piedāvā 29. un 30. augusts Liepāja, Rallijas Kurzeme 2009. Grandiozi rallija svētki visai ģimenei. Trīs čempionāti vienā sacensībās. Labākie sportisti no Latvijas, Igaunijas un citām valstīm. 10 ātrumposmi, tramplīni un brasls 29. un 30. augustā Liepājā. Un vēl 29. augusta vakarā Normunda Rutuļa koncerts. Mūs atbalsta Rallija Kurzeme oficiālā televīzija LTV 7.